Re, viss ēters ir te! Latvija ir viena no valstīm, kas palīdz Ukrainai vākt pierādījumus par Krievijas pastrādātajiem kara noziegumiem. Sadarbība notiek gan ar izmeklētājiem, gan nevalstiskajām organizācijām. Ukrainas NVO pārstāvis šonedēļ uzturējās Latvijā un vairāk stāsta Odita Krenberga brīdinām, kas sižetā ir kadri no izjumas masu kapiem. Panākt, lai Krievijas kara noziegumi nepaliek noklusēti, lai tie ir dokumentēti un nonāk tiesas priekšā, tas nav tikai juristu ziņā. Cietušos apzināti palīdz gan brīvprātīgie, gan sabiedriskas organizācijas. Lielā mērā tas ir psiholoģisks darbs. Daudziem upuriem ir grūti runāt par notikušo. Tās zvērības, par kurām mēs uzzinājām, ko ir nodarījuši ciematos vīriešiem, kuri nav gatavi sadarboties, tas saucas daļēja vai pilnīga kastrācija. Tas notiek viņu bērnu acu priekšā. Un tās traumas, ko gūst bērni, un te es nerunāju par fiziskām, bet tas, ko viņi redz, un viņi neko nevar izdarīt. Man šķiet, tās ir tās sekas, ko šobrīd mēs pat nevaram apjaust. Tie nav tikai daži tādi gadījumi? Nē. Vai tiešām tas ir tāds kā soda veids, ko bieži īsteno? Nu, tie gadījumi, kas man zinām, ir vairāk nekā bieži. Un tas pie tam vēl ir arī genocīds, ņemot vērā, ka tie ir jauni vīrieši, kas var radīt bērnus. Tā ir zvērība, ko Krievijas armija veic pat ar tādu kā prieku. Vairākām nevalstiskām organizācijām, kas vāc pierādījums, ir pieredze jau kopš 2014. Gada, kad sākās Donbasa sagrābšana un slepkavoja bēgļus. Krievi viņus apturēja, pārbaudīja dokumentus, viņi pielika uzrakstu bērni, piestiprināja mašīnai kaut kādus balts lakatiņus dvielīšus. Pēc tam, kad bija pārbaudīti dokumenti un viņi brauca, pa viņiem izšāva no granātmetēja un gāja bojā visa ģimene, izdzīvoja tikai vidējais dēls. Bet vecākais dēls, viņa sieva un bērns gāja bojā. Bet visšausmīgāk, ka tas notika 6. Martā un līdz 29. Martam mēs nevarējām ieraudzīt pierādījumus, jo tur nelaida klāt. Ukrainā fiziski un morāli sakropļotu cilvēku tagad ir daudz vairāk nekā sociālie dienesti spēja uzņemt. Psiholoģiskās traumas daudzi turklāt pat neapzinās arī tad, kad jau nokļuvuši drošībā. Man bija tāds gadījums. Sieviete atnāca pēc humānās palīdzības. Mēs sākām runāt. Viņa bija atbraukusi no Kramatorskas. Tur bija nokļuvusi artilērijas apšaudē, kad stacijā gāja bojā daudzi cilvēki. Un telpā, kuras izsniedz humāno palīdzību, tā ir noliktavas telpa, un pēkšņi zemē nokrita auduma baķis ar tādu troksni. Viņa uzreiz pieplaka pie zemes. Arī esot Latvijā pienāk ziņas par gaisa trauksmēm dzimtenē, it īpaši tās biedē vakaros, pēc pārdzīvotā pēdējās pāris nedēļās. Tāpēc, ka ienaidnieks, kā mēs sakām, ir viltīgs. Viņš rīkojas naktī, kad ļaudis ir atslābināti, kad ļaudis guļ. Kopš 30. septembra Zaporižjā apšaudēs ir nogalināti 72 cilvēki. Vairāk nekā 100 ir ievainoti. Tagad arvien biežāk jūtams, ka palīdzība vajadzīga arī pašiem palīdzības sniedzējiem, kas jau vairāk nekā 8 kara mēnešus strādā ārkārtējā stresā un sāk izdegt. Viņi pieņēma bēgļus, kas pārvietojās Ukrainas iekšēnē, un paši viņi negulēja, neēda, visu tikai atdeva. Un tas galu galā arī viņus iekšēji ārkārtīgi iztukšoja. Irina ir no tiem, kas tādos gadījumos palīdz. Kaut pati joprojām dzīvo bēgļu mītnē, kopš nācās pamest savas mājas Donetskā pirms 8 gadiem. Mans vīrs ir karā jau otro reizi. Bija 2015. un 2016. Gadā fronts priekšējā līnijā, un tagad viņš atkal devās karot. Visi mūsu vīrieši karo, mēs atbalstam kā varam. Tāda lūk situācija, mums vienam otru jāatbalsta. Prieks esot par kopīgajiem projektiem, kas īstenojas sadarbībā ar Latviju. Odita Krenberga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.